Pēc kaujas pie Harkivas, Aleksandrs un viņa cīņu biedri bija spiesti padoties ienaidnieka gūstā. Sajūta esot bijusi kā filmā, nekas nelicies īsts. Aleksandrs atzīst, ka šķitis iebrucēja viņu nogalinās izklaides pēc. Kopumā gūstā pavadīja pusotru gadu, šajā laikā arī tika spīdzināts. Man tolaik bija gari mati, un viņiem tas nepatika. Viņi nolēma tos apgriezt ar saviem nažiem, ar matiem izgriez arī galva sādas gabalu. Man joprojām ir rēta pakausī. Labas draudzības apliecinājums no mūsu brālīgās tautas, kas pret mums karo. Mūs pratināja FSB. Viņi izmantoja gumijas nūjas, ūdeni un elektrību. Mūs nosēdināja uz krēslu un atgāza atpakaļ. Uzlika mums uz sejas dvieli un lēja virsū ūdeni. Tas rada sajūtu, ka jūs slīkstat. Ļoti sāpīgi. It īpaši, ja pie ausīm vai dzimuma orgāniem pieslēdz elektrības vadus. Ļoti, ļoti sāpīgi. Pratinātāji cerēja iegūt informāciju par Ukraiņu pozīcijām, kur atrodas kādi ieroči un kur izvietoti NATO spēki, kur Ukrainā nemaz nav. Ēdiens bija tik šausmīgs, ka ar to pat dzīvniekus nebarotu. Mums iedeva makarons ar kotletēm. Gaļa bija sapuvusi un pēc garšas skāba. Mums deva zupu nevis ar kartupeļiem, bet ar kartupeļu mizām un nedaudz skābētiem kāpostiem. Kopā ar vēl vairāk nekā 300 citiem kara gūstekņiem pagājušajā mēnesī Aleksandrs tika atbrīvots. Līdz tam viņš gūstā bija pavadījis 562 dienas. Kad iesēdos autobusā un izdzirdēju sievietes balsi savā dzimtajā valodā, sapratu, ka tā tiešām ir apmaiņa. Es biju tik priecīgs, ka dzirdēju savu dzimto valodu. Es tur un tad nolēmu vairs nekad nerunāt krieviski, lai gan mājās vienmēr runājām krieviski. Tagad runāju tikai ukraiņu valodā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.